tiešām domā, ka izdosies? Skat! Nav glīti virsū skatīties, bet kas gan tā var gadīties? Ticiet man, visi jūs, labi būs, mums patīk kopā darboties. It visam vienmēr vajag izdoties. Gribas saukt, mīļais draugs, iznākums būs brīnumjauks. Varbūt neviens nav teicis tev, kā tavas acis mirds, bet es uzreiz jau manīju, ka tev ir īsta zelta sirds. Zelta sirds. Kur tad jūs bijāt tik ilgi? Ai, Čerilī! Starsong tiešām prot dziedāt. Lieliski! Labi būs, labi būs, cik labi var būt. Paklausieties, es rīkoju dziesmu ballīti. Katra var izvēlēties savu dziesmu. Tas gan jautri. Es nevaru, man tas nav pa spēkam. Spētu gan, es zinu. Starsong ir lieliska. Es tikai muļķīgi izgāstos. Paklausies, bija laiks, ka arī Starsonga baidījās muļķīgi izgāsties. Starsonga? Starsonga! Viņa bija bikla un dejoja un dziedāja tikai mājās vienatnē. Mācies jaunus draugus rast, mācies jaunās rotaļās. Dienas ritēs priecīgās, jauni draugi kad būs, dzīve jautra tad kļūs, jaunus draugus kādi iegūsi tu. Bravo! Bravo, bravo! Nebiju tevi redzējusi dziedam un dejojam? Es negribu, lai mani kāds redz. Es jūtos muļķīgi. Bet tev sanāk! Visiem tevi jāredz dziedam un dejojam! Nē, es nevaru. Kā nu nē? Man ir ideja! Sarīkosim dziesmu un deju ballīti! Dziesmu un deju ballīti? Ak, vai! Tas būs jautri! Visi dreskosies bez bēdu! Tādās ballītēs jau visi uzvedas muļķīgi! Tur nejoko? Tiešām? Goda vārds? Es pilnīgi noteikti un neapšaubāmi apsolu! Pārbaude, pārbaude! Jā, skan labi! Starsong, visi būs sajūsmā! Pagaidām neviens neuzvedas muļķīgi. Tu domā? Labi, padziedi te pat un pavingrinies. Mācies jaunus draugus rast, mācies jaunās rotaļās. Kas tik skaistis? Dienas ritēs priecīgās, jaunus draugus kādi iegūsi tu. Vai dzirdat? Tā ir Starsonga! Cik viņa ir skaista balss! Dziedu es un dziedi tu, dziesmā skaistī skan. Divā tā skan vēl jo labāk, dziedi līdzi man! Starsong! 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 Dziedāsim visas kopā! Mācies jaunus draugus rast, mācies jaunās rotaļās. Dienas ritēs priecīgās, jauni draugi, kad būs, dzīve jautra tad kļūs, jaunus draugus, kad iegūsi tu. Vai tā tiešām bija? Aha! Vai visas ir gatavas kārtējai dziesmu un deju ballītei? Jā, jā, jā! Būsim aušīgas!